Mēs ejam tajā loģikā, kas bieži vien ir Dieva vārdā. Kad, kungs, es pieminēšu tavus darbus, es tos teikšu, es neklusēšu, es tos apliecināšu. Visbeidzot, runāt par liecību, es teicu, ka tā pirmkārt ir priecīga, īsa un visbeidzot tā ir centrēta uz Kristu. Trešais aspekts, es liecībā nerunāju tik daudz par sevi. Es runāju par Kristu, kas tātad ir ļāvis man mainīties, kas savā žēlastībā mani ir atklājis vai palīdzējis mainīties. Tā kā Jēzus Māte Marija saka, lielas lietas man ir darījis varenais, un ja priecājos un slavē viņa svēto vārdu. Tad lieciniekam, kas ir liecina, īstenībā nav jārunā pirmajā personā, ko viņš ir pats darījis, bet drīzāk, ko Dievs ir viņa dzīvē darījis. Un tieši tie, kas varbūt esiet klausījušies Jāzipu Bastainu, ziniet, ka tieši tāda liecība ir, tā var teikt, visneapgāžamākā, jo tā izriet konkrēta no jūsu pieredzes, no jūsu piedzīvotā. Mums arī varētu runāt tālāk par un noslēgumā. Noslēgumā par lūkšanas liecību un liecību ar spēku un arī par to, kad ir dziedināšana aspekts arī. Kad arī Jēzus saka, iet un mācīja, tad arī viņš apsot, kad viņi darīs to pašu, ko Jēzus ir darījis, un lielākas lietas. Un Jēzus Kristus dzīvē mēs redzam, ka brīnumi ir arī viens veids, kā Kristus uzrunā pasauli un liecina par to, ka jaunā radīšana ir iesākusies, kur viss tiek atjaunots. Un patiešām, Dievs dara brīnumus tad, kad mēs ticam. Viņš dara brīnumus, mēs to redzam svēto dzīvē, kā viņi sludina, bet viņš dara brīnumus ar mūsu dzīvē, mazus brīnumus. Nevienmēr lielas brīnumus, bet mazus brīnumus. Nejauša satikšanās, problēma atrisināšana, grūtības, kas satroda atbildi, naudas problēmas, kas piepieš tiek atrisināts. Bet arī lielāks brīnums. Protams, lūkšanā, ka mēs lūdzamies par vienu slimnieku, viņam uzlabojās stāvoklis. Mēs aizējām pie vienu slimnieku, mēs lūdzamies par viņu. Šie ir tie brīnumi, par kuriem Dievs apstiprina mūsu vārdu. Mums varbūt vairāk vajadzētu ticēt, bet saprast brīnumu, kā mazņās lietās, kā lielās lietās, kā vienu veidu, kā Dievs vienkārši palīdzēs otram uzstādīt jautājumu un ticēt, ka Dievs ir visvarenis. Viens aspekts ir arī tātad lūkšana. Kā priestris Andis teica, atcerieties, ka mācekļi nezināja, ko Jēzus darīja no rīta vai vakarā, kur viņš ir pazudis. Un beidzot saprēt, ka viņš lūdzās. Mums ir jākļūst par lūkšanu cilvēkiem. Un mēs neesam lūkšanas cilvēki. Lūkšana nozīmē ieiet Jēzus jūn lūkšanā. Svētā garā, kas mums palīdz teikt Abba Tēvs, saka apustulis Pāvils. Viņš ir tas, kas mums ieved lūkšanā. Lūkšana jau nav meditācija, ka tu esi iztukšo sev no sev, transcendentālā meditācija. Tas nav kaut kāds vingrinājums. Visi tie aspekti jau, protams, ir pieņemami līdzinamai robežu. Nav skatīties sevī un palikt tikai sevī, ja mēģināt iztukšot sevi un satikt kaut kādu nezināmu enerģiju. Lūkšana ir skatīties uz Jēzu. Un ieiet Jēzus Kristus lūkšanā. Bieži vien mums lūkšana neizdodās, tāpēc, ka mēs neskatāmies uz viņu, mēs skatāmies uz sevi, uz mūsu problēmām. Mēs apsēžamies baznīcā,
un tevi sākam domāt tikai par sevi, par mūsu problēmu. Protams, tas ir viens moments, bet varbūt mums ir jāapzinās, ka vispirms sāksim skatīties uz viņu, sāksim pateikties, sāksim lūgt piedošanu, sāksim lūgt par citiem, sāksim lūgt par tiem cilvēkiem, kuriem mums ir jāpasludin Jēzus Kristus vārds. Lūkšana mums pārveidos. Mēs kļūsim par Dievu gaismu, jo tiešām lūkšana pārveido. Lūkšana mums dod žēlastību. Viņa mūs stiprinās iekšēji, dos spēku mūsu vārdam, un būs konkrētā veidā, mums padarīs līdzīgus Kristam, lai varētu teikt, es vairs nedzīvo, bet viņš dzīvo manī. Māte Terēze no Kalkutas teica, meklē klusumu, ja bez klusuma tu nevarēsi lūgties, un ja tu nelūgsies, tad tev nebūs ticība. Un ja tev būs ticība, tad tu mīlēsi otru un tu kalposi. Bet viss sākās ar lūgšanu. Tāpēc Māte Terēze dzīvē vienmēr bija 2 stundas adorācija, 2 stundas lūgšana. Un arī mūsu pāvesta Franciska dzīvē lūkšana ir ārkārtīgi svarīga. Jūs atceraties, ka viņš tika izvarēts par pāvestu, pirmo lietu, ko viņš prasa cilvēkiem. Viņš šeit labvakar, un pārsteidz cilvēks, un viņš šeit tagad lūdzīties par mani. Viņš domā, ko, kā viņš prasa. Un bija tāds klusums uz Pētera laukuma, 200 tūkstoši cilvēki piepriekš lūdzās par viņu, negaidīto. Pirms neilga laika viņš deva viņu skaistu interviju, un tad viņam prasīja, nu, kā viņš dzīvo. Viņš teica, jā, no 4:15 no rītas ceļos, un es lūdzos. Un arī vakarā es veselu stundu adorēju. Un tā ir mācība. Un tieši tajā lūkšanā viņš atroda arī to spēku. Mēs arī atrodām spēku. Jo lūkšana ir saskaņoties ar Dievu. Mēs bieži vien nerunājām labi par Kristu, jo mēs esam barjera. Tas nozīmē trauceklis starp Svēto Gari, kas ir mūsos, un cilvēki. Un mums jāļaujot Svētais Gars mums pārņem, jo lūkšanā notiek tā pārveidošana. Lūkšana mūs padara caurspīdīgus un citiem palīdz saskatīt mūsos Dievā vārdu. Saskatīt mūsos un sadziedēt mūsos, ko Dievs grib pateikt. Tāpēc mēs visi esam piedzīvojuši to, ka kādreiz mūsu vārds, ko mēs sakām, ir tik spēcīgs. Un ja mēs tā dziļi pārdomājam, tad mēs saprotam, tāpēc, ka mēs esam bijuši, tāpēc, ka mēs esam lūgušies, un tāpēc, ka mēs esam pazemīgi. Varbūt jūs esat redzējuši, ja jūs esat augstprātīgi, jūsu vārdam nav spēka. Bet ja jūs esat pazemīgi, tad jūsu vārdam ir spēka. Jo, ja jūs esat pazīmīgi, tad Dievs jūs piepilda, un viņš var jūs izmantot. Bet augstprātīgais, viņš runā par sevi, viņš neatstāv vietu Kristum un Svētajam Garam. Un tāpēc viņš arī nespēja aizdedzināt citus, viņš nespēja pievērt. Un mēs visi esam to piedzīvuši. Tādi brīži, ka mēs esam tā uzpūtušies, tik pārliecināti par sevi. Un mēs it kā gudrus vārdus runājam, bet tas neko nepārliecina. Bet ja mēs nākam, ka Svētais Francisks pazemīgi, tad ir Dieva mīlestība mūsos, un tad mēs spējam pārliecināt citus. Mēs spējam viņus arī uzrunāt, jo viņš ir mūsu pārņēmis. Jo tieši lūkšanā tas notiek, ka viņš mūs pamazām pārņēm, tāpēc ir absolūti jāmeditē katru dienu, ir jālūdzās. Jo ja es nelūdzos, es zaudēšu ticību, tad tas mēs nepazīstu vairs Kristu. Jo sludināt nozīmē pazīt. Es jau varu tikai sludināt to, ko es pazīstu. Bet to, ko es varu pazīst ne tikai prātu, bet ko es pazīstu ar sievieti. Ko es esmu piedzīvojis. Un es varu runāt par to tikai, ko es esmu piedzīvojis. Par to es varu runāt. Un par to es varu teikt citiem. Un nāciet, kā Andris teica Pētrim, nāc, es tev parādīšu. Mums būtu katram jāpasaka, nāc, es tev parādīšu. Es tev parādīšu Jēzus. Arī šo vakaru ar lūkšanu un svētību arī tam brīdim, kad mēs dalīsimies. Tas patiešām ir svarīgs brīdis, jo tur mēs vingrināmies dot liecību,
Kad mēs arī apliecinām to cerību, kas ir mūsos. Es paņemu šīs divas grāmatas kā liecības, jūs gadījumā gribiet, jūs tās variet paņemt, kas nav lasījuši. Bet man arī tā paņemās viena īsa liecība, tēvs Stanislavs Čužāns, nemaldos 8 gadus izsūtījumā. Un viņš ir mūžībā, viņš bija biskupa Boleslavas Laskāna garīgais bērns, viņš ir viņu piemin un runā par viņu. Un kā cilvēks vienkārši tādā sarunā mazliet stāsta par savas ticības vēsti. Ja mēs esam uzmanīgi, es domāju, ka mums apkārt ir ļoti daudz liecinieku. Nemaldos vēstuli ebrejiem ir teicis, ka mums apkārt ir liels pūles liecinieku. Un šo cilvēku liecība patiešām var būt ļoti svarīga, nozīmīga. Un es domāju, ka arī caur šo lekciju, šiem pārdomām, ar Dievs mums ir pamudinājis kļūt vairāk par lieciniekiem. Tāpēc tagad kopīgi nodziedāsim tāreiz. Šis lietas varēs paņemt ir kāds vēlās uz klavierēm stāvēs.